Re, viss ēters ir te! Pianista Diāna Zandberga un flautista Ilze Urbāna atskaņo darbu, kas iekļauts rītdienas koncertā šeit Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijā. Zem nosaukuma dzīvā gaisma, tas apvienos mūziku, dejas un gaismu mākslu izskanot ārzemju un latviešu akadēmiskās mūzikas skaņdarbiem. Šajā gada vistumšākajā laikā mēs vēlējāmies izveidot gaismai veltītu projektu, nest gaismu ceļā uz Ziemassvētkiem, ceļā uz garīgumu, ceļā uz prieku. Koncerta programmā Ferenca Lista, Aleksandra Skriabina, Alberto Kolo un citu ārzemju autoru skaņdarbi klavieru un flautas solo partijām, kā arī duetam. Tostarp arī šobrīd skanošajam amerikāņu komponista Jake Heggy cikla Nevaldāmā gaisma fragmentam. Viss tā gaismas tēma, viņa salikās kopā. Mēs tā nebijām koncepcijā pat domājuši pašā sākumā, bet tas viss izveidojās ļoti, ļoti skaisti saistībā ar gaismu. Tāpat programmā iekļauti divi latviešu autoru jaundarbi. Dace Aperāne ir uzrakstījusi gaismēnas klavierdarbu ciklu, kas skanēs pirmo reizi Latvijā. Ārkārtīgi gaiša, skaista mūzika, kurā ir citāti no Johann Sebastiana Bacha franču svītām ievīti. Savukārt otrs pirmatskaņojums būs šis skaņdarbs klavierēm – Anitras Tumšavicas pravietojums. Mana mūzika ir par dievišķo gaismu un cilvēka ceļu uz to, un par to, ka labas izvēles vajadzētu izdarīt tagad, nevis atlikt uz vēlāku laiku. Šis skaņdarbs ir radīts klavierēm, ierakstam un dejai. Pēdējo Milanas Komarovas horeogrāfijā iedzivinās Nacionālā baleta soliste Baiba Kokina. Bet kā trešā dimensija šajā koncertā alegoriskai gaismai pievienosies īsta gaismu māksla. Tās būs Elīnas Breses, stikla un gaismas video projekcijas. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.